Re, viss ēters ir te! Režisors Aigars Grauba pirmo reizi strādā ar sev tik personisku materiālu filmai. Pēc Nacionālā teātra izrādes zem diviem karogiem, kas jau bija Jumpravas 35. Jubilejas zīmē, Graubas sākotnējā iecere bija veidot dokumentālu filmu, kas pārauga spēles kino projektā. Jaunās filmas pirmie kadri tika uzfilmēti 20. Gada septembrī. Šogad, novembrī, ATA centram pārtopot par universālu kino paviljonu, tiek filmētas vairākas nozīmīgas muzikālas epizodes, ieskaitot izaicinošo skaņu tumbas iemešanu publikā koncerta laikā. Bailes, un tas ir katru reizi, kad arī, teiksim, pēc 35 gadiem tu izēji uz skatuves spēlēt, bet tās saņemšanās un tas adrenalīns, kas izdalās uz skatuves, tas nav salīdzināms ne ar ko. Bargu kastingu izturējušie galvenie aktieri, kuri spēlē Jumpravas mūziķus, ir ne tikai toreizējo jumpraviešu vizuālie līdzinieki, bet arī lieliski mūziķi. Visus priekšnesumus viņi dzied dzīvajā, panākot gandrīz autentisku tā laika Jumpravas skanējumu. Tas tāds draivs, tāds kaifs, kas tev sevi ir jāatrod. Un, tajā kopā radīšanas spēkā, man liekas, ir tā skaņa. Ašais bija izcils bazitārists. Viņš bija tā laika viens no spicākajiem šī instrumenta parvaldītājiem. Izpētīt un kaut kā sajust sevi tajā laikā, nu, jo mūsu paudzē, kas nav dzīvojis Padomju Savienībā, grūti iespējams saprast to, ka šis te bija kaut kas vienkārši prātam neaptverams iespējams. Paviljonā katram priekšnesumam tiek mainīti māsu skatu dalībnieki, drošības apsvērumu dēļ, bet katra dziesma iezīmē citu Jumpravas muzikālo uzvaru posmu. Jumpravas mūzika ļoti autentiska, nemirstīga vērtība, manuprāt, un ar šo filmu mēs tikai atmodinam pa jaunu to dzirksti, kas bija tajā mūzikā. Plūsmai ir jābūt šoreiz gandrīz acīm redzamai. Kostīmmāksnieca Sandra Sīla restaurējusi Elites Patmalnieces 80. Gadu Jumpravas skatuves tērpus. Puišiem mainīsies matu garums. Grimma māksniece Beata Riabovska sarūpējusi 2,5 kg dabisko matu. Meitenes esot ziedojušas pat savas bizes, zinot, ka tas ir Jumpravai. Un tagad mēs varam, tāpēc, ka mēs spējam jau reflektēt par sevi, nu, esam pieauguši. Daira Āboliņa, Edgars Bita, Latvijas televīzija.